Brīnišķīgi. Tā, atkal, laipni lūgti pirmajā grupā tehnoloģijas, materiālu un inženiersistēmas produktu un procesu pievienotās vērtības palielināšanai un kiberdrošībai. Mani sauc Jānis Zauskis, es strādāju Rīgas biznesa skolā kā matemātiķis, pasniedzējs. Būšu jūsu moderators šodien. Sāksim ar prezentācijām. Atgādinu, ka katram ir pusotra minūte. Es izveidošu tādu mazu timeri, tas stūrī, tā lai mums apmēram ir viss redzams. Tā. Jā, es... Atvainojos. Tā. Ah, brīnišķīgi. Te būs maz timer stūrītī, cerams, jo jūs redzat to pulkstenīti, kas tur iet. Tad, kad tas tiek līdz minūtei 30, tad jūsu laiks ir beidzies. Un es jums atgādināšu, kā ir pusotra minūte pagājusi. Labi, nu tad sāksim. Pirmais, kas prezentēs, būs Agnese Stunda Zujeva. Lūdzu. Labdien! Es esmu no Rīgas Tehniskās universitātes. Manas intereses ir zaļā biotehnoloģija, jeb mikroaļģu audzēšana. Īpaši man interesē spirulīna, un spirulīnas specifika ir, ka tā ir nesterilā biotehnoloģija. Tas, ko es daru savā postdoc projektā, ir, mēs taisam fotobioreaktoru un tieši ar mākslīgu apgaismojumu tā problemātika ir optimizēt. Bet spirulīna ir superfoods, kurai tas viens no spēcīgākajiem efektiem ir antioksidanti, tāpēc, ja kāds pēta antioksidantu ekstrakciju efektivitāti vai in vitro un in vivo, es būtu ļoti ieinteresēts sadarboties. Un arī pārtikā svaigas spirulīnas izmantošana ir reāla novitāte, ir ļoti nedaudz pētījumu par spirulīnas pulveri, līdz ar to ļoti interesēti arī sadarboties ar kādu, kam pārtika ir viņa sfēra. Nu, lūk, un tas, ko es varu piedāvāt, ir tas, ka mums ir šāds te fotobioreaktors, kur, ja kāds grib matemātiski modelēt iespējams tos burbuļus, var mēģināt aprakstīt. Man ir 3 gadu biznesa pieredze, jo mēs nodibinājām Spirulīna Nord uzņēmumu saistībā ar šo visu pasākumu ar spirulīnas audzēšanu. Nu jā, un tāpēc mums ir diezgan daudz svaiga spirulīna, kas pietiks arī klīniskajiem pētījumiem. Un ja kāds botānis grib fotosintēzi pētīt, ļoti welcome. Nu, tas īsumā viss. Paldies, Liels Agnes. Es arī pieminēšu, ka es jūs godāšu tā, kā jums slaidā ir uzrakstīts. Es jau iepriekš atvainojos, ja es nepareizi jūs godāju, droši sakiet, kā vajadzētu citādāk. Tā, dosimies tālāk. Nākamais mums ir Andīna Sprince. Lūdzu. Labdien, esmu Rīgas Tehniskās universitātes vadošā pētniece un arī pētdoktorante. Manas pētniecības intereses ir jaunie cementu un betonu kompozīti un tieši tā kā sīkāk ilgstošu īpašību pētīšana. Vairāk šļūdu un rukums šobrīd. Un savā pēcdoktorantūras projektā es izstrādāju jaunu metodi, tā kā adaptēju, varētu teikt, ka adaptēju digitālo attēlu apstrādes metodu, lai monitorētu šīs te ilgstošās īpašības kā šļūdu un rukums. Un šobrīd ļoti vēlētos atrast kādu iespēju doties kādā pieredzes apmaiņas braucienā, varbūt kādu universitātu pētniecības centru, kur varbūt veic kādas līdzīgas pētījumas, ja izmantojot šo te metodi. Tāpat nu, būtu priecīgi arī sadarboties ar kādu pētnieku, kuram varbūt jau ir kāda lielāka pieredzes bagāža nekā nu, šobrīd man. Jā, un tas, ko es varu piedāvāt šobrīd manā komandā, ir ļoti zinātkāri un, es domāju, pietiekoši jau zinoši studenti, gan doktorants, gan maģistri un bakalauri. Tāpat varu piedāvāt arī šos ilgstošo īpašību noteikšanas stendus, ja gadījumā kādam ir interesi pārbaudīt savus materiālus. Šobrīd vairāk ir pārbaudīt šie cementu un betonu kompozīti, bet domāju, ka uz tiem ir iespējams arī pārbaudīt cits līdzīgus materiālus. Jā, un kopumā tas, ko beigās vēlos arī pateikt, ka noteikti es pati un mana komanda ir atvērta jaunām pētniecības idejām, tā kā esam gatavi un ieinteresēti piedalīties arī kopā ar citiem pētniekiem. Paldies! Paldies, Andīna! Nākamais. Department head profesors Andrejs Krasnikovs. Lūdzu! Tā jau, labdien!
Tā, es pārstāvu veselu katedru, ja katedrā laboratorijā. Tātad, principā, nu, mēs nodarbojamies ar daudzām lietām. Trīgas tehniskās universitātes, teoretiskās mehānikas un materiālpratstības katedra. Mums ir daudz grupas, mums ir daudz vienības, kas nodarbojas dažādām lietām, bet šeit es gribu promotēt un virzīt uz priekšu viens tāds virziens, kuru mēs iesākam un kur es diezgan lielu pieredzi strādāju ārzemēs kādu laiku. Un līdz ar to es zinu, ka tur ir ļoti populāri, daudz tādu laboratoriju, daudz tādu virzienu, bet Latvijā tas ir diezgan maz pētīts, un mēs tagad bīdām to uz priekšu, un mēs meklējām vienalga ko, kurš grib sadarboties šai virzienā, bet ja jums ir kaut kādas labas idejas, vai jums ir kaut kādas, varbūt kaut kādas labas iekārtas, kurš jūs variet palīdzēt šai jomā, tātad nanošķiedras. Nanošķiedras, nano audumi, nano kompozīti, nano, tātad principā mēs taisam. Mums ir iekārtas elektrospinninga, mums tagad viņi paplašinās un tā tālāk ar tām nanošķiedrām. Tas ir diezgan populārs tāds virziens pasaulē, un es domāju, Latvijā viņš ir ļoti būs auglīgs, un es domāju, ka principā varam apspriest nekautrējieties. Ja jums nepatīk, ka es esmu izskatos tāds, nu, varbūt nobriedz un jau pieredzējis profesors, es jums iedošu kādu jaunāku doktorantu, kas ar jums vienā valodā varēs runāt. Un principā, nu, varbūt kaut kas var interesants sanākt, jo principā pētījumu šai jomā, es domāju, tur var pētīt ārkārtīgi daudzas lietas, ne tikai mehāniskas, varbūt elektromehāniskas, varbūt fizikālas un tā tālāk. Ja? Tātad startējot no nano audumiem uz nano šķiedrām, startējot uz tehnoloģiem kā noaust, mēs tagad ļoti cīnāmies, ka varbūt mums sanāks uztaisīt tekstilu mašīnu priekš nano audumiem. Paldies jums! Paldies jums! Paldies! Labi, dosimies tālāk. Nākamais ir Andris Slavinskis. Lūdzu. Vai Andris Slavinskis ir mūsu grupā? Aha, izskatās, ka Andris Slavinskis nav mūsu grupā. Nu, paskatīsimies vēl nākamo minūtu uz viņa slaidu. Andris... Varu palasīt. Jā, tieši tā. Andris Dots Space, interesanti. Man vienmēr patīk cilvēkiem tādi neparasšķitie te top-level domains. Tartu observatorija, kosmos, mazi satelīti, kameras, skaistas bildes, travel blog, meklē kosmos un autonomu tehnoloģiju izstrādes partners. Pārstāv ātri augošu kosmosu tehnoloģiju izstrādes nodaļu. Iespaidīgi. Labi, dodamies tālāk. Nākamais slaids. Jā, es šos visus aizsinājums nezinu. Inženieru zinātnes doktors Anna Litviņenko. Asvietā profesora. Būtu. Labdien. Es pārstāvju radioelektronikas institūtu Rīgas tehnisko universitāte, kā arī ir redzams no slaida. Mēs nodarbojamies ar sensoru tikliem, dažādiem sakaru risinājumiem, enerģijas bezvadu pārvaldi. Dažādām viedām elektroniskām sistēmām. Mums ir vairāki projekti virzīti uz vides monitoringu, ūdens kvalitātes monitorings, putnu atbaidīšana, arī tādi nu, vairāk inženieru virzīti, bet nodarbojamies arī ar zinātni. No savas puses mēs varētu piedāvāt sadarbību zinātnīsko, kopīgos projektus, piedalīties kopīgos projektus, piedāvāt sakarus un datu pārvādi, ja jums ir kaut kādi interesanti risinājumi. Pēc būtības iepriekšējos projektos, kur mēs
Iesniedzām, mēs meklējām sadarbības partnerus ar sekojušiem atslēgu vārdiem, bet mēs neesam ierobežoti ar to. Mēs ļoti, esam ļoti atverti priekš jebkādas sadarbības. Mhm. Paldies. Paldies. Prosimies tālāk. Nākamais. Gunārs Bajārs. Lūdzu. Vai mums Gunārs Bajārs ir mūsu grupā? Aha, labi, izskatās, ka varbūt nav pievienojies. Atkal palasīsim. Cietvielu fizikas institūts. Litija jaunu baterijas. Nodrošina augstāko spriegumu un lādiņu ietaupību. Elektrotīkli. Katodes. Neorganisks materiāls. Elektrolīti. Elektroķīmiskas īpašības. Piedāvā radošu darba vidi, meklēja izstrādāt tehnoloģiju plānu, elektrolīta, elektroda, robežvirsmas. Ļoti interesanti. Brīnišķīgi. Dodamies tālāk. Nākamais. Gunta Kunakova. Lūdzu. Tas gan žēl, cilvēki atsūta slaidus, bet neierodas. Nu, nekas tā laikam notiek, ka tik daudz cilvēku pievienojas. Nu, tur jau es pievienojos jau sākušās prezentācijas bija. Mums vēl tur nebija grupas sadalītas līdz galam. Tā kā varbūt kāds vēl tur ir. Nu, jā, nu, mums bija domāts sākt 4.40 vai 4.45, tā mēs plus mīnus sākām, un grupas tika izvēlētas. Tātad cilvēki pievienojās, kuriem es jau pagāju. Nu, tieši nebija laika to visu tā kā tās grupas sadalīt, un tur vēl nebija visiem skaidrs līdz galam, tāpēc cilvēki vēlāk pievienojās. Jā, nu jā. Jā, tad īstenībā, ja mēs tiekam līdz galam, un es esmu palaidis garām jūsu slaidu, vai jūs neesat redzējuši, kā ka jūs slaids parādās, droši sakiet, tad beigās to pārunās. Labi, tad šis ir par ķīmiju, fundamentāli kvantu materiālu, magnētiski topoloģiski izolatori, nanoierīces, interesanti, monokristālu sintēze. Labi, tālāk. Imants Dirba, lūdzu. Labi, jā, man sauc Imants Dirbas, postdocs un nelielas subgrupas vadītājs Darmštātas Tehniskajā universitātē Vācijā. Un, mēs principā esam materiāla zinātnes institūts un nodarbojamies ar dažādu funkcionālu materiālu un nanomateriālu sintēzi un karakterizēšanu, piemēram, ūdeņraža uzglabāšana metāla hidrīdos, plānslānīši, magnētiskas nanodaļiņas, pastāvīgie magnētiskie materiāli un tam līdzīgi. Un mums ir pieejama ļoti liela pieredze un iekārtas dažādu veidu sintēzei un karakterizēšanai šādu te materiālu ESM, TM, respektīvi, principā viss iespējamais pasaules līmenī. Un tas, ko mēs meklējam, ir principā sadarbības partneri, kuriem kaut kas no šī te augstāk minētā būtu interesants un noderīgs lielā mērā, un tad vai nu kopīgu inovatīvu produktu izstrādēt caur, tad droši vien kaut kādiem šāda veida projektu pieteikumiem, vai arī pilnīgi ārpus jeb kādiem projektu uzsaukumiem vienkārši kopīgu publikāciju publicēšanai. Jums ir kādi interesanti paraugi, varat sūtīt mums, varam karakterizēt ar iekārtām, kas mums ir pieejamas un tamlīdzīgi. Jā, un šīs te jomas ir šeit pētniecības interesēs redzamas, es jau nosaucu principā jāspēc. Magnētiski, bet ne tikai funkcionāli materiāli un nanomateriāli. Paldies! Paldies! Tieši laikā. Dosimies tālāk. Imants Kaldre, lūdzu. Iespējams, ka Imants Kaldre arī vēl nav atnācis mūsu grupiņu, pierakstīšu. Paskatīsimies vēlāk, bet jā, ko mēs te redzam? Šķidro metāla tehnoloģijas, 3D drukas, elektromagnētiska, LUFI, es nezinu, ko tas nozīmē, MHD, kaut kāds saīsinājums. Es meklēju jaunas iespējas tehnoloģiju pilotējumu un sadarbības partneri. Brīnišķīgi. Ejam tālāk.
Vadošais pētnieks, dakteris Jānis Bajārs. Lūdzu. Jā, labdien. Tā tad es pārstāvu Latvijas Universitātes matemātikas nodaļu un tieši lietišķās matemātikas katedru. Un, ja man vajadzētu tā vispārīgi vienā teikumā, kopsavilkumā pateikt, kas mums interesē tieši, ir tātad kompleksas nelineāras dinamiskās sistēmas, to pētīšana, risināšana, modelēšana un tam līdzīgi. Un tas virziens, kurā mēs šobrīd tā kā vairāk ejam, ir tieši gudru skaitlisko algoritmu izstrāde, ja, ar dažādiem pielietojumiem. Un tāpēc arī tieši šie trīs atslēgu vārdi – skaitliskās metodes, matemātiskā modelēšana un dziļie neironu tīkli. Un varbūt, kas tieši man personiski visvairāk interesētos, tātad veidot sadarbību, lai rakstītu kopīgus projektus un tiešām būtu interesanti iesaistīties kādā starpdisciplinārā sadarbībā. Ja? Nu, protams, mēs arī kaut ko no savas puses varam piedāvāt tieši ar tām lietām, ar matemātiskām lietām saistītas lietas. Labi, paldies! Paldies, Jāni! Es arī varu teikt no personiskās pieredzes, ka dakteris Jānis Bajārs ir ļoti labs kolēģis. Visiem iesaku. Labi, dosimies tālāk. Jānis Liepiņš, dakteris bioloģijā. Lūdzu. Izskatās, ka vēl viens mums kaut kur aiz durvīm palicis. Labi, pierakstīšu. Tā, te mēs redzam fotogrāfiju, te kaut ko no tā var secināt. Organismu evolūcija, genotipa, fenotipa attiecības, fizioloģija, enzimātiskās reakcijas. Yeast, laikam yeast ir rauks. Jā, rauks. Jauki, labi, dodamies tālāk. Mums diezgan ātri šanāk dažiem slaidiem tik cauri. Jānis Zicāns, lūdzu. Labdien, cienījamie kolēģi. Es esmu Remo Merijas Merī. Pārstāvu savu kolēģi Jāni Zicāni. Un, kā redzams, mēs esam no Polimēra materiāla institūta, materiāla zinātnes lietišķās ķīmijas fakultātes Rīgas Tehniskās universitātes. Tātad mūsu pētniecības intereses galvenokārt ir inovatīva polimēra kompozīta izveide, tā skaitā arī pieskaņojoties esošajām aktualitātēm, ja, šie te kompozīti ar antibakteriālām un antivirālām īpašībām. Tāpat mūsu interesēs ir polimēru, un mums ir arī pieredze, polimēru nano un hibrīdu kompozīta izveidē uz biobāzētiem un biodegradabliem polimēriem, ja, kas šajā brīdī ir īpaši aktuāli, ņemot vērā šo te plastmasas iepakojumu gaidāmo aizliegumu. Tāpat mūsu interešu lokā ir polimēru materiālu novecošanas procesa izpēte un reciklēšanas risinājumu izstrāde. Kā arī sadarbībā ar kolēģiem no būvniecības fakultātes polimēru modificētu bitumenu kompozīciju izstrādē inovatīviem ceļa segumu materiāliem. Mēs varam piedāvāt ļoti plašu infrastruktūru, tā skaitā gan tehnoloģiskās iekārtas, gan materiālu īpašību pētīšanas iekārtas, sākot ar struktūru īpašību pētījumiem, beidzot reoloģiskām īpašībām, mehāniskajām, termiskām un citām īpašībām. Varam piedāvāt arī iekārtas jau reālu produktu izgatavošanai pilotu mērogā. Nu, un teiksim, kas mums ir nepieciešami, kas mūs interesē, ir modificējošās pildvielas, ja, kas spētu nodrošināt šīs te gan magnētiskas, antibakteriālas, elektrovadošas īpašības, kā arī esam ieinteresēti mikrobioloģisku sintezētos polimēros un arī antibakteriālo īpašību pētījumos. Paldies par jūsu uzmanību. Paldies. Vadamies tālāk. Kārlis Freivalds, lūdzu. Labdien, es esmu Kārlis Freivalds no Matemātikas un informātikas institūta. Es pārstāvu komandu, kas darbojas dziļās mašīnu mācīšanās jomā un attēlu apstrādes jomā. Mēs veicam gan zinātniskus pētījumus, gan arī tīri praktiskus industriālus projektus.
Un tas nākamā ideja, pie ko mēs gribētu strādāt turpmāk, ir risināt transportēšanas uzdevumus ar neironu tīkliem. Nu, transportēšanas uzdevums ir tāds, piemēram, izrēķināt īsāko maršrutu, lai pārvadātu preces, un mēs gribam ar neironu tīkliem tieši tāpēc, ka ir viegli papildināt šādus risinājumus ar jauniem nosacījumiem, kurus neironu tīkls automātiski iemācās, un pēc tam ar minimālu darba patēriņu, kad tas tīkls ir apmācīts, viņš spēja tos automātiski ievērot. Kā arī neironu tīkls strādā daudz ātrāk nekā tad, pēc apmācīšanas, tad, kad nekā eksistējušie optimizācijas risinājumi. Tas, ko mēs meklējam, papildinoši zinātniskās kompetences, kā arī mašīnu mācīšanās un varbūt arī attēlu apstrādes pielietojumus industrijā, tai skaitā varbūt sakarā ar šo te jauno projektu ideju. Un it īpaši, ja kaut kas ir no lauksaimniecības jomas, piemēram, kādu traktoru navigāciju pa lauku vai kaut kas tam līdzīgs, mēs būtu ļoti priecīgi. Paldies! Paldies, liels! Dodamies tālāk. Kaspars Kroičs, lūdzu. Labdien, esmu no Industriālās elektronikas un elektrotehnikas institūta, un manā pētniecības joma ir energoelektronika un elektriskā piedziņa. Tātad, izmantojot pusvadītājs, pārveidot elektrisko enerģiju no viena, no vieniem parametriem uz citiem. Nu, es pieļauju, ka arī daudziem citiem zinātniekiem ir nepieciešami zināmas, varbūt specifiskas formas vai nu sprieguma vai strāvas impulsi vai jaudas vadība vai arī specifisku motoru vadība, kuriem ir nepieciešams specifisks pārveidotājs, labprāt sadarbotos ar šādiem zinātniekiem, kā arī viens no pētījuma virzieniem ir šo te magnētisko elementu optimizāciju un nādarbību vadības sistēmu izstrāde, kur labprāt sadarbotos ar zinātniekiem, kuriem ir padziļinātas zināšanas matemātikā, lai izstrādātu jaunas ādarbības vadības metodes un matemātisko pārvietotāju aprakstu. Paldies! Paldies! Dodamies tālāk. Inženierzinātnes doktore Līga Gaile. Lūdzu. Jā, labdien. Es esmu no Rīgas Tehniskās universitātes, no Būvniecības inženierzinātņu fakultātes, vadošā pētniece, bet arī esmu pēc doktorantūras vidusdaļā, tā kā šajā uzsaukumā vēl nepiedalīšos, bet piedalos kontaktbiržā ar domu par nākotni. Un mana pētnieciskā interese saistīta ar būvju, tas ir ēku dažādu un tiltu, konstrukcija automatizēt tehniskā stāvokļa uzraudzību, izmantojot sensoru tīklus, kas spēj uztvert apkārtējās vidas radītās svārstības ar ļoti mazu amplitūdu, un šīs svārstības nu, parasti rada cilvēku darbību, satiksmes plūsmu vai vēju. Un tā kā šī nozara ir izteikti starpdisciplināra nozara, tad es meklēju kontaktus kādu tālāko projektu kopīgai rakstīšanai. Tur ir gan elektronikas sadaļa, tātad visi šie sensoru tīkli ar matemātiķiem, gan mašīnmācīšanās algoritmu bojājumu noteikšanai, dažāda veida jauni, gan arī IT speciālists visi šīs sistēmas izstrādē. Un no savas puses es varu piedāvāt kompetenci tieši būvniecības jomā, jo es esmu arī vairāk kā 15 gadus strādājus praktizējuši tātājus metāla konstrukcijās, un tagad ļoti interesējos dinamiskā testēšana, operacionālā modālā analīze, identifikācijai, un pašā stūrītī pirms beidzi, jūs redzat, tas ir mans sapņu objekts, kur es labprāt kopā ar kolēģiem izveidotu monitoringa sistēmu šim te televīzijas tornim. Tā kā priecājos un uz atsaucību gaidu. Paldies, liels. Paldies. Dodamies tālāk. Māra Pudāne. Būs. Jā, labdien.
Tātad mani sauc Māra Pudāne, es esmu pētniece Rīgas Tehniskajā universitātē mākslīgā intelekta un sistēma inženierijas katedrā. Un tātad tā varbūt, ka šī tēma mazliet izceļas uz visām materiāla zinātnes tēmām, kas šeit līdz šim bija. Tātad manas tēmas ir emocionālā skaitļošana, jeb emocionālais mākslīgais intelekts un aģentos sakņot imitācijas modeļi, kas pašreizējā pētījuma atlēšana ir izmantojama to sistēmu imitācijai, kuras nav iespējams aprakstīt ar vienu vienādojumu un kuru sistēmas uzvedība parādās dažādu nelielāku daļumu iedarbībā, sociālās sistēmas, ekonomiskās sistēmas un tam līdzīgi. Savukārt emocionālā skaidļošanība, emocionālais mākslīgais intelekts ir gan cilvēka emociju imitācija datorsistēmā, gan arī adaptēšanās lietotāja emocijām. Tātad, piemēram, ja mums ir sistēma, kur mēs gribam, kuras uzvedību mēs gribam pielāgot lietotāja emocijām dažādu iemeslu dēļ, tad izmantošot šīs emocionālā mākslīgā intelekta jeb emocionālās skaitļošanas metodes. Un jā, tātad no savas puses tas, ko mēs varam piedāvāt, ir aģentos sakņota modeļa izstrāde, tātad projektēšana izstrāde un arī ekspertīzi šajā emociju modelēšanā dažādiem mērķiem gan uzņēmumiem, lai imitētu, piemēram, cilvēku darba grupas un tātad meklētu, tātad kāda cilvēku kombinācija radīs vislabākos, visproduktīvākos darba rezultātus tieši šīs, no šīs grupas atmosfēras viedokļa. Un tas, ko es meklēju, tātad attiecīgi ir šādi te pētījumi un lietošanas gadījumi, kur šīs te manas minētās metodes var izmantot. Paldies! Paldies! Dodamies tālāk. Māris Šinka, lūdzu. Jā, labdien! Mani sauc Māris Šinka, esmu no RTU Būvniecības inženierzinātņu fakultātes. Pirms apmēram 2 mēnešiem esam dibinājuši jaunu laboratoriju, tā ir 3D betona drukāšanas zinātniskā laboratorija. Esmu arī šīs laboratorijas vadītājs, vadošais pētnieks un pēcdoktorants. Laboratorijā arī īstenoju savu pēcdoktorantūras projektu. Protams, laboratorijā būtībā ir 2 tādi virzieni, kuros mēs ejam. Tu viens ir šis 3D drukātais betons ar samazinātu ietekmu uz vidi, kurā mēs izmantojam betonu, kurā izmantot ir atkrituma produkti no citām industrijām. Un otrs virziens ir dažādi bioloģiskas izceltas būvmateriālu 3D drukāšana, tas ir tieši saistīts arī ar manu pēcdoktorantūras projektu. Tur mēs skatāmies tādi vairāk lauksaimniecības atkritumu produktu un kā mēs tos varam izmantot, lai radītu tādus būvmateriālus ar samazinātu ietekmu uz vidi. Tas, ko mēs varam darīt, ir drukāt gan šos, gan arī citus būvmateriālus, pēc tam viņus testēt, skatoties to mehāniskās siltumtehniskās ilgmūžības īpašības. Tas, kas arī mans tāds lauciņš, ir šo te būvmateriālu, citu materiālu ietekmes uz vidi analīze, ko mēs meklējam, jā, sadarbības partneri, kam interesētu šādu te viņu materiālu vai jaunu materiālu izstrādi, kas būtu pielietojami 3D drukāšanā, vai arī uzņēmumu, kuriem interesētu šādu te jaunu produktu izstrādu un attīstību. Paldies! Paldies! Tālāk, Mārīte Kirikova. Lūdzu. Paldies. Rīgas Tehniskā universitāte, datorzinātnes un informācijas tehnoloģijas fakultāte. Šis varbūt atkal ir mazliet savādāka tā tēma. Strādāju ar prasību inženieriju, tātad kā noteikt prasības pret dažādām programmatūras vai cita rakstura ierīcēm, respektējot vidi, kuru var iekļaut sevī gan cilvēkus, gan iekārtas, gan dažādas ekonomiskos procesus. Tas ir tas galvenais, ar ko mēs nodarbojamies manā grupā. Un mums interesē arī šī prasība inženierija tādā rakursā, ka sistēma, laika gaitā sistēmē ir jāmainās, tad kā noteikt šīs prasības pastāvīgi, nevis tikai uz vienu mirkli, nevis tikai, piemēram, tā kā mēs iedomājam, mēs sākam projektēt sistēmu, uzprojektējam un tikai tajā sākuma posmā šīs prasības ir jānosaka, bet gan tātad noteikt prasības visu laiku, kamēr sistēma eksistē, redzēt, kā šai sistēmai būtu jāpilnveidojās. Nu, tātad, ko mēs varam piedāvāt, tātad šīs te prasību inženierijas paņēmienus, mums ir arī pieredze dzīvotspējīgu sistēmu modeļu izmantošanā. Un mums ir arī tāds žurnāls, pie kura mēs strādājam, kuru mēs labprāt izmantojam dažādu interesantu rakstu publicēšanai. Nu, meklējam partnerus, kuriem būtu vajadzīga mūsu kompetence. Tad, protams, būtu interesanti arī redzēt kādu
kas gribētu strādāt tieši ar datu analītiku prasību inženierijas kontekstā. Mēs esam uzsākuši šo darbu, šeit labprāt darētu arī citi partneri. Un tad, ja kādam gribas strādāt tieši ar analītikas materiāliem un piedalīties starptautiski žurnāli, tad darbībā, tad arī laipni aicināti. Paldies! Paldies! Dodamies tālāk. Osvalds Verners, lūdzu. Jā, esmu no Tehniskās universitātes ķīmijas fakultātes, konkrētām funkcionālā materiāla tehnoloģija zinātniskās laboratorijas. Un tātad mūsu laboratorijas jā, specifika ir saistīta ar dažādiem, tā teikt, teiksim, jā, paaugstināts vērtības pielietojumu materiāliem, kas būtu saistīti gan ar kā šeit mēģināju uzskaitīt gan ar enerģijas, teiksim, uzkrāšanu un ģenerēšanu vidē draudzīgā veidā, gan arī ar, teiksim, dažādām, jā, antimikrobiālām īpašībām, gan arī kā sensoru tipu pielietojumu materiālu. Laboratorijas specifika, protams, pamatā ir saistīta ar eksperimentālo dažādu metožu pielietošanu, taču, jā, man paša personīgā pieredze vairāk saistīts tieši ar skaidrisko metožu izmantošanu, jā, materiāla zinātnē un līdz ar to skaidriskajā ķīmijā. Tas būtu gan atomāru simulācijas, ietvarot dažādas mērogu metodas, gan arī nepārtrauktās vidas simulācijas. Un kas mums interesētu, teiksim, jā, no sadarbības viedokļa būtu noteikti dažādi starpdisciplināri projekti, gan no metožu viedokļa, gan no problēmu viedokļa, un jā, tas varētu būt gan grupu ietvaros, gan ar individuāliem pētniekiem, teiksim, un jā, domāju, tas būtu īsumā viss, jā. Gribētu pateikties par uzmanību. Paldies! Dodamies tālāk. Reinis Lazda, lūdzu. Sveiki, tad es esmu Reinis Lazda no Latvijas Universitātes Lazera centra. Un tās lietas, ar ko mēs nodarbojamies, ir magnētiskā lauka mikroskopija, kompakta magnētiskā lauka mērīšanas zondu izstrādes, un tas, ka mēs varam noteikt gan magnētiskā lauka stiprumu gan virzienu, tad mēs varam iegūt trīsdimensionālu vektoru ar magnētisko lauku. Ko mēs varam piedāvāt? Mums ir magnētiskā lauka sadalība mērījuma un analīze mikroskopiskos mērogos ar telpisko izšķirtspēju 0,5 mikrometri. Kā viens piemērs varētu būt malārijas radītu mikroskopisku kristālu detektēšana, un kā otrs piemērs varētu būt kreisajā pusē, jūs varat redzēt to krāsaino attēlu, kas ir magnētiskais attēlus disketē, kur mēs varam redzēt, ka tumšākie apgabali ir nulītas un gaišākie ir viennieki, tad mēs varam nolasīt to informāciju tādā veidā. Tad otrs tas virziens, kurā mēs dodamies, ir kompakta magnētiskā lauka mērīšanas iekārtas izstrāde, tad, piemēram, tas ir magnetometrs Eiropas kosmosa aģentūrai, un tad tajā augšējā attēlā labajā pusē var redzēt, kur kolēģis tur rokās to pašu iekārtu, un tad datora ekrānā varam redzēt, ka tā sarkanā bultiņa parāda to magnētiskā lauka virzienu stiprumu. Tas, ko mēs meklējam, ir sadarbības partneri, kuram būtu interesanti precīzi magnētiskā lauka mērīšana vai mikroskopiski izmēru struktūru magnētisko lauku izpēti. Paldies, liels. Tālāk. Roberts Rimša, lūdzu. Okay. Sveiki, mani sauc Roberts. Mēs esam vadošies pētnieks Cirvēl fizikas institūtā, kur pārstāv pretkvēršanas laboratoriju. Mūsu laboratorija ir divi galvenie virzieni, fotonika un mikrofluidika. Un es šobrīd šeit pārstāvu mikrofluidikas virzienu un šodien stāstīšu par orgānu čipiem. Tad orgānu čipi ir mikrofluidikas iekārta, kur sastāv no diviem mikrokanāliem, ar kuriem porainu membrānu. Gultavietu epitēlī un endotēlī šūnas. Šajos kanālos ir iespējams replicēt šūnu aktivitāti to fizioloģiskai dzīvo organizēt to fizioloģiskai atbilstībai. Galvenie pielietojumi šo tehnoloģiju ir iespēja aizvedēt dzīvnieku un petrī plašu modeļus dažādās R&D studijās. Mēs CFI darbojamies pie inovatīvu orgānu džipu izstrādes CFI tīptelpās, kur strādājam pie jaunu dizainu un materiālu pielietojumu, kā ir dažādi biosensoru integrācijas iepriekš minētojuši čipos.
Un pēdējā pusotra gada laikā kopā ar biomedicīnas pētījumu studiju centru dažādos projektos esam piesaistījuši par 500 000 eiro šai nozarei. Un šajā kontaktu biržā nākuma diviem piedāvājumiem. Pirmais meklējam sadarbīt partners, kam būtu interesi lietot zārnu un plaušu čipu modeļus, ko esam attīstījuši savos pētījumos. Un otrs piedāvājam trīs vakances protopēršas laboratorijā. Divas doktorantu vietas un vienu postdoku vēlams ar pieredzi mikrofluidikā. Mērķis tas ir viss. Paldies, liels. Vadamies tālāk. Tagad, man liekas, mēs esam tikuši līdz trim slaidiem, kur cilvēki vēlējās, lai es parādu viņu slaidus, bet kas jau iepriekš teica, ka viņi netiek. Izņemot, ja šie cilvēki ir klāt, tad droši stāstiet, bet citādāk, man liekas, šis un nākamie divi būs cilvēki, kuri te nav. Tad, ja te mēs redzam asociētais profesors Ingvars Birsnieks no Austrālijas. Liekas, Austrālijas laika zona drusku nesaskan ar mūsējo, tāpēc laikam netika. Kas mums te ir? Tausta dzirdes sāpes neirobioloģija. Bionika, roboti, implanti, pieredze un zināšanas, meklē sadarbības partnerus, studentus, biomedicīnā, datorzinībās, inženierspecialitātēs un inženierus, klinicistus. Labi. Tālāk, te mums ir Linda Lancere no Vidzemes augstskolas. Kaut ko no šīs bildes varam saprast. Projekts prototips paplašinātās realitātes risinājumu fizioterapijā. VRAR, ok. Tehnoloģisko prototipu testēšana. Valkājumās tehnoloģijas bezvadu sensori. Virtuālās un papildinātās realitātes iekārtas. Nepieciešams meklē projektu finansējumu prototipu ieviešanai praksē. Mentors produktu prototipu komercializācija. Interesanti. Un pēdējais, kas man te ir salikts. Daktere, šo seisu nemaz gan neatpazīstu. Vadošā pētniece Māra Pētersone. Projekts veiktspējas pārvaldības pilnveidošana. Valsts sektora reforma ietekmē klīniskās universitātes. Aha. Interesi veiktspējas pārvaldīšana veselības aprūpē. Publiska vērtība. Vērtībās balstīt veselības aprūpe. Jā, te es tā kā vakara pasiņu jums lasu to, kas te rakstīts uz ekrāna. Nu, nekas. Tā, esam tikuši cauri visiem slaidiem, kas man tika atsūtīti pirms šīs kontaktbiržas, un tagad, ja es nemaldos, man ir divi slaidi, kurus es tūlītās parādīšu, kurus man atsūtīja cilvēki šīs te kontaktbiržas laikā, kamēr pārējie runāju. Tā kā, ja es te pietiekami raiti spēšu atvērt, tūlītās es jums parādīšu. Es atrunāju, es arī varu nosūtīt slaidu. Tad jā. Jūs nezinu, viņš ir nokļūst pie tevis. Man ir divi slaidi. Es varbūt te turpināšu dalīties. Man liekas, kā pirmais, viņš vienkārši nebija ielikts pie mums. Andra slaidam ir jābūt. Ok, skaidrs, paldies. Aha, jā, labi, tad paldies. Jā, paldies par atgādinājumu. Labi, tad to es parādīšu pēc šī te. Tagad lūdzu Oskars Java. Sveiki visiem, tā turpin runāt, Oskars Java, inženierzinātņu doktora grāda pretendents no Vidzemes augstskolas. Šobrīd jau ar kolēģiem realizējam vienu FLPP projektu, kas ir individuālais projekts, kurš beigsies šī gada decembrī, un vēlēsimies mēs to turpināt. Un skatāmies šobrīd uz šo nākamo FLPP uzsaukumu, lai varētu paplašināt tēmu. Tās lietas, ko nodarbojamies, būtībā imitāciju modeļā, datu, vizualizācija virtuālajā realitātē. Imitāciju modelis konkrēti ir purva hidroloģiskais modelis, jo hidroloģija ir tas galvenais nosacījums, priekšnosacījums, lai purvs atjaunotos. Tad klāt mums nāk attālā izpēte, sanāk, lidar datu iegūšana ar dronu,
lietu interneta sensoru izmantošanā vidas datu iegūšanai, un tad beigās tas viss tiek savietots, tātad imunitāciju modulī veikt aprieķi, un tad reālā laikā to tad vizualizējam 3D modelī virtuālajā realitātē, un tad ir paredzēts, ka arī virtuālajā realitātē varēs veikt tās darbības, kas visvairāk ietekmē to purvu, tiksim, koku ciršana, grāvju rakšana, aizbēršana un tamlīdzīgas lietas. Ja ir interesi par ko no šā un vēlaties šo tēmu turpināt kopā ar mums, mēs labprāt kopā rakstītu nākamā FLPP pieteikumu. Paldies! Paldies! Tagad atgriezīsimies pie slaidiem, taisnāk no paša sākuma, sākšu. Un tagad paskatīsimies, vai mēs noķersim kādus, kuri mums izkrita no sākuma. Man liekas, jā, iespējams te, man liekas, pirmais, kurš mums nebija. Andris Slavinskis, vai Andris Slavinskis ir mūsu grupā tagad? Jā, sveiki, es jau tagad priekš runāju. Paldies par uzmanību un atvainojos par kavēšanos. Ir diezgan traks laiks mums nodot projektu. Bet jā, tad es strādāju Tartu observatorijā, kas ir institūts pievienojies Tartu universitātē, kur droši vien jūs visi zināt. Mēs strādājam ar dažādām kosmosa tehnoloģijām, ar maziem satelītiem vai tā sauktiem kubsatiem, kur ir aptuveni tik lieli. Mēs izstrādājam dažādas kameras, šobrīd pārsvarā uz tā kā redzamajās joslās, bet arī ir ambīcijas strādāt citās joslās, kā arī tādām nākotnes projektiem mums interesē vizuālā navigācija, kas šobrīd ir tāda neaptverta joma kosmosa ziņā, jo nu, tur kosmosa aģentūras spēlē milzīgu lomu ar savu finansējumu un ar savām tā kā vecajām metodēm. Es strādāju arī ar Saules vēja elektrisko būru, kas ir jauna dzinēja sistēma, kā arī ar dažādiem asteroīdu un komētu misijām un misiju konceptiem. Protams, arī mēs to visu simulējam, jo arī kas notiktu kosmosā, pirms tam ir daudz darba to visu simulēt un testēt. Par misijām es esmu SQ2 misijas vadītājs un strādāju arī pie Comet Interceptor, kas ir Eiropas kosmosa aģentūras misija, kurā mums ir tāds instruments Optical Periscopic Imager for Comets. Un no iepriekšējās pieredzes SQ1, multi-asteroid touring misijas koncepts, un tikko Somijā beidzās space doktorantūra, kur es pie Forcell misijām strādāju. Tātad, ko mēs varam piedāvāt, ir, nu, mēs esam ātra augoša nodaļa, tā kā, ja kāds grib atrast darbu šādās jomās, tad droši sazinieties. Un, kā es minēju, izstrādājam kameras, dažādas citas instrumentus, un varam analizēt un plānot jaunas misijas, kā arī tur ir links uz laboratoriju pakalpojumiem, kurus piedāvājam. Un vēl mums ir sadarbība ar Igauņu uzņēmumu Milram Robotics, kas strādā pie tādiem visurgājējiem, gan, nu, pats uzņēmums riens šāds daudz militārajās pielietojumos, bet mēs arī strādājam pie tādām lietām kā mežu apstādīšana un tam līdzīgi. Un pēc nedēļas palaidīsim jaunu blogu, Space Travel blogu, kuram es esmu redaktors. Un tad, ko mēs meklējam, būtu vienkārši uzticams partners. Es esmu Latvijā apdedzinājies ar partneriem, kuri vēl strādāt ar kosmosa tehnoloģijām un autonomām tehnoloģijām. No tā kā es dzirdēju citas runas, tad es varu teikt, ka mums interesē matemātiskā modelēšana, mašīnu mācīšanās, nelineāras sistēmas, to sensoru un kontrolu, ceļu plānošana un prasību pārvaldība arī ir kosmosa tehnoloģijas nozīmīgi joma. Tā kā paldies liels! Paldies! Tā, paskatīsimies, kurus vēl mēs te palaidām garām. No sākuma, man liekas, bija Gunārs Bajārs. Vai Gunārs Bajārs te mums ir pievienojies? Laikam vēl nav. Vai Gunta Kunakova ir mūsu grupā pašlaik? Labi, vēl ar vienā. Un tad man te pierakstīts Imants Kaldre. Un pēdējais, kurš no sākuma nebija, Jānis Liepiņš. Labi, tad pēdējais slaids, kas man te ir atsūtīts, ir Arnis Staško. Lūdzu. Labdien. Es esmu Rīgas Tehniskās universitātes pētnieks un doktorantūras students. Es darbojos ar mašīnu mācīšanās metodēm un zināšanu izgūšanu no datiem.
Man īpaši interesē tādas metodes, kur šīs te iegūtās zināšanas var izskaidrot un saprast. Un attiecīgi interesē dažādas sarežģīta problēma risināšana. Ko es pats varu piedāvāt? Es varu piedāvāt pieredzi data analītikas metodēs, pieredzi mašīnu apmācībā un eksperimentos. Paralēli man ir diezgan liela pieredze enerģetikā un IT projektu vadībā. Tas, ko es meklēju tādu praktiskas problēmas dažādās nozarēs, kur ir pieejami daudz dati, no kuriem mācīties. Un attiecīgi būtu labi būt vismaz trīs šādas nozares, kuras varētu izmantot savai disertācijai, kurā es varētu dažādās nozarēs parādīt, kā šīs metodes strādā un kā ar šīm zināšanām iegūtajiem likumiem vai padomiem, kā pieņemt lēmumu, attiecīgi var strādāt. Un šajā nozarē ļoti smalki ir tas, kad varbūt internetā ir iespējams dabūt dažādas datu kopas un no viņām var kaut ko iemācīties, bet īstenībā šīs zināšanas, kuras izdodas iegūt, viņas ir jāspēj saprast, skaidrot un analizēt. Un tādēļ arī ir vajadzīgi cilvēki, kuriem tās zināšanas ir vajadzīgas, dažādās jomās, kuri savu jomu eksperti būdami var izskaidrot, vai tad tas iegūtais rezultāts ir pietiekami labs un izmantojams. Paldies par iespēju izteikties. Paldies liels. Tā, nu, mēs esam nonākuši līdz prezentāciju beigām. Vai vēl kāds cits vēlas pasniegt slaidu par sevi? Vai kāds, kur es esmu izlaidis? Laikam nē. Tātad, tagad mēs esam nonākuši pie nākamās daļas. Mums ir, apmēram 20 minūtes palikušas, līdz kamēr jāiet atpakaļ uz galveno telpu. Un tagad tas, ko mēs te, tas, ko es centīšos veicināt, ir kaut kāda kopēja diskusija. Jo, nu, te jums te katrs cilvēks nedaudz par sevi pastāstīja, bet tagad iespējams, ka jums ir jautājumi vienam otram, varbūt specifiski, varbūt vispārēji. Un jā, tā kā es varu veicināt ar dažādām tēmām šo diskusiju, bet pirms mēs sākam runāt, es vēlas jums atgādināt, ka, ja jums ir kāds jautājums, tad lūdzu paceliet roku ar šo te funkciju, kur, piemēram, tagad es esmu pacēlis roku, tagad es esmu nolaidis roku, tā, lai mums viss kontrolēti notiek. Tad pirmais virziens, pirmais jautājums, vai kāds vēlas padalīties ar pozitīvu vai arī negatīvu pieredzi, iesniedzot kādu projektu, piemēram, FLPP vai tam līdzīgu projektu Latvijas vidē? Laikam negribas padalīties. Nu, nedaudz es no savas puses varu padalīties. Es iesniedzu postdoc Latviju projektu, un man viņu atteica pašās beigās, tad, kad es uzzināju, ka es administratīvi nebiju vienu daļiņu aizpildījis. Man vispār nepaskatījās uz visu saturisko daļu, tas bija diezgan nepatīkami. Tā ir mana pieredze ar projektiem. Varbūt kādam ir... es redzu, Annai Ļitvinenko ir roka pacelta. Lūdzu, Anna. Par iesniegšanas projektu pieredzi. No savas puses es piedalījos postdoc iesniegšanā. Savu postdocu es vienu, bet es palīdzēju saviem kolēģiem arī iesniegt postdocus. Tā pieredze ir tā, ka recenzenti, projektu recenzenti, viņi ir dažreiz diezgan subjektīvi. Un tas novērtējums, dažreiz drusciņš varētu būt zemāk nekā gribētos, ja? Un tas ir, no savas puses varu pateikt, ka vajadzētu tad pielabot projektu un pamēģināt vēlreiz iesniegt. Jo vienu un to pašu ideju varētu mēģināt iesniegt dažādos projektu uzsaukumos un vismaz kaut kur dabūt finansējumu priekš tādas izpētes.
kā nevajadzētu apstāties, vajadzētu turpināt. Vēl man bija arī pozitīva pieredze ar FLPP individuālajiem projektiem. Es iesniedzu no savas institūcijas, iesniedzu ne tikai es, no savā institūta iesniedzu arī kolēģija, bet, diemžēl, vinēju tikai es. Mana pieredze ir tā, ka vajadzētu mēģināt un atkārtot vienas un tas pašas idejas, varat atkārtot un pamēģināt dabūt to finansējumu. Tad, ja es pareizi saprotu, tie eksperti, kas vērtēja, viņiem nebija tieši tā specifiskā pieredze, kurā bija jūsu projekts, un tad vajadzētu pielāgot tā, lai tie eksperti saprastu. Jā, no manas puses es arī piedalījos, piemēram, projektu vērtēšanai Eiropas līmenī, un no savas puses varētu pastāstīt par to vērtēšanas, arī vērtēšanas varbūt ekspertu pieredze. Dažreiz diezgan grūti vienoties, projektus vērtē vairāki eksperti, un viņam vajadzētu konsolidēt to vērtējumu uzrakstīt. Un dažreiz ir diezgan grūti uzrakstīt tādu konsolidēto vērtējumu, jo ir pretēji viedokli par projektu. Viens uzskata, ka vajadzētu ieguldīt naudu, ka visas tehnoloģijas pakāpeniski attīstās, un arī šim projektam ir liela vērtība. Cits uzskata, ka nevajag, ka projekts ir ļoti vaišs un viņam nav izredzes. Tā notiek, es reāli ar to sastāpos. Un tāpēc, jā, tas dažreiz ir kā loterēja. Vajadzētu rakstīt tādā veidā, lai plašākam ekspertu lokam tas varētu būt skaidrs un kā dotā projekta galvenā ideja būtu saprotamā. Paldies! Paldies liels, ka padalījies ar šo pieredzi. Vai kādam citam ir pieredze vērtējot kādu projektu, varbūt Latvijas vai starptautiskā vai kaut kādā citā līmenī, un ieteikumi vai novērojumi no tās puses, kur jūs saņemat kādu projektu un jūs sniedzat vērtējumu? Labi, dosimies tālāk uz nākamo tēmu, kas man te ir pierakstīta. Vai kādam ir pieredzes stāsti vai ieteikumi vai pārdomas par starptautisku vai starpinstitūciju sadarbību? Jo, kā jau mēs zinām, nevienmēr tie speciālisti, kurus mēs meklējam, atrodas tieši tajā pašā institūtā, augstskolā, kur mēs strādājam. Vai kādam ir pieredze par to Latvijas jomā, varbūt Eiropas, varbūt Ziemeļamerikas jomā? Jā. Mums ir pieredzes stāsts, kas ir visai pozitīvs. Tad, kam ir tēma par orgāniem šķīpa, 2019. gadā atgriezos Latvijā ar pieredzi mikrofluidikā, sāk strādāt Cerola fizikas institūtā pie mikroizgatavošanas tīptelpās. Man piepriekšējā pieredze bija biotehnoloģija jomā, un diezgan loģiski, ka Cerola fizikas institūts nav vieta, kur šī biotehnoloģijas būtu attīstīts. Sākām sadarbību ar Latvijas biomedicīnas pētījumu studiju centru. Teiksim, tās galvenās atziņas ir sākt runāt vienam ar otru, jo tās cutting edge, vai tas sarežģītās un šobrīd aktuālās idejas ir pārāk sarežģītas, lai viens institūts ietvaros varētu visu attīstīt. Mums pats ir noteikti nepieciešams vairāk ekspertīzes un speciālitātes kopā. Līdz ar to, kas arī palīdz ar to pašu FLPP projektu rakstīšanā. Teiksim, lielā mērā parasti tas, ka ideja ir tas, kas pārdod to projektu. Teiksim, ja šeit vērtētājs nepavēlta uz ideju, nav pietiekami interesanti, tad pats projekts ticamāk tiks novēdīts, lai cik labi tiks uzrakstīts atlikušās vairs. Tā kā man liekas, ka šī ir jāsāk, tas ir tas arī viss. Jo cilvēki ir atvērti, manā skatījumā. Paldies. Andri, roka pacelt. Lūdzu. Sveiki vēlreiz. Man ir pieredze ar tādu SpaceTemp projektu, kurš bija Latvijas-Igaunijas programmas ietveros. Tas bija studenti izglītošanai, kas ir liela daļa no tā, ko mēs darām. Tā bija ļoti laba pieredze. Mums bija apmaiņas studenti brauc no vienas valsts uz otru valsti, un tā ir tāda ļoti pozitīva pieredze.
Un tas bija, tur bija gan Ventspils augstskola iesaistīta, gan Latvijas universitāte. Un mums arī ar Ventspils augstskolu bija sadarbība SQB2 misijā, kur viņi izstrādāja komunikācijas sistēmu, bet tas gan nerealizējās. Tiešām nu, mums vajadzēja atrast citu komunikācijas sistēmu beigās. Un tā kā pieredze gan pozitīva, gan negatīva. Paldies. Es vēlējos paprasīt drusku, ko Roberts pieminēja. Jūs minējāt, ka vajag sākt runāt vienam ar otru. Kādā vidē sākās tā runāšana? Vai tas bija konferences vai kaut kādā citā notikumā? Vai... E-pasts uz institūciju. Teiksim, šeit no CFI mēs uzrakstījām e-pastu. Inovāciju direktors otram inovāciju direktoram BMC uzrakstīja e-pastu, un līdzīgi mēs sagatavojām sarakstu ar potenciālām tēmām un cilvēkiem, kas būtu interesēti runāt no vienas puses, otras puses, un tad tas, protams, bija pirms Covid laikos, līdzīgi bija iespēja tikties klātienē, mm-hmm. bet tas nebija konferences. Mm-hmm. Ok, paldies. Anna, lūdzu. Jā, par to komunikāciju tas ir ļoti interesants jautājums, kā meklēt un atrast partnerus, jo, nu, piemēram, man bija tagad ļoti patikama pieredze ar Taivaņas partneriem. Es mēģināju Latvijas Taivaņu projektu uzsaukumu atrast partneri no Taivaņas. Un man neatbildēja. Es sūtīju mailus ar iespēju. Nu, es atradu pamaklējot zinātniekus ar man nepieciešamu kompetenci, es mēģināju ar viņiem sarakstīties, jo žurnālu un konferenču rakstus mēs noradam arī e-pastus, bet man nekas nesanāca, diemžēl. Bet mana kolēģa pieredze, līdzīga pieredze, bet ar Eiropas zinātniekiem bija diezgan pozitīva. Mums tādā veidā izdevās atrast arī atrast partnerus Eiropā. Nu, es nezinu, man liekas, ka tas varētu būt vēl varbūt arī kultūras atšķirības. Paldies par tām domām. Es teraz, mums ir pieminēsies Laura Bužīnas organizatore. Sveika, Laura. Jā, mums viss tiešām iet labi. Esam tagad pie diskusijas daļas. Veicam diskusijas par to, kā sadarboties, kā veicināt komunikāciju starp nozarēm, starp institūtiem. Tā, nākamā tēma, kurais valos pievērsties, ir kā jums, nu, protams, tas ir pirms Covid laikā, kā jums ir darbojušās ilgtermiņa vizītes? Vai tās kaut kā ir apgrūtinājušas jūsu darbu, vai tas tieši ir bijis tas kas jums ir bijis vajadzīgs, vai, nu, aicinot citus pašiem dodoties kaut kādās ilgtermiņa vizītēs? Nu, ar to, es domāju, vairāk nekā viena nedēļa. Jā, kādas pieredzes jums ar to ir bijušas un ieteikumi citiem, kas par to domā? Es varbūt varētu sākt nedaudz pastāstīt par savu pieredzi. Kad es biju disertants, es strādāju Frankfurtē, Vācijā. Un no Latvijas Universitātes ķīmijas fakultātes viena sieviete man prasīja, vai viņa varētu pie mums uz mūsu grupu atbraukt Erasmus praksē. Un mums ļoti labi izdevās tā, ka to visu ierosināt, ka šī universitāte, kurā es strādāju, toreiz vēl nebija Erasmus biedrs Latvijas universitātē, bet ar cik es biju tajā galā, jau tā kā pazinu pareizos Erasmus koordinātors, tad mums izdevās ātri noslēgt līgumu un dabūt studenti pie mums. Iesākumā tas bija uz īso Erasmus praksīti, kura pēc tam izvērtātu pilnu maģistra darbu. Erasmus jau bija beidzies, bet studenti atgriezās mūsu grupā pēc tam uz veselu pusgadu un izstrādāja savu maģistra darbu. Tā kā praktiski izstrādāja Frankfurtē, bet aizstāvēja Latvijas universitātē. Tā bija diezgan jauka pieredze un arī darba grupa. Tas bija trešais latvietis, kas bija šajā darba grupā pie profesora. Un profesoram tagad ir pārliecība, ka latvieši ir ļoti laba nācija. Paldies, Matīs. Es redzu,
Oskar, roka pacelta, lūdzu. Jā, man ir divas pieredzes ar došanos uz ārzemēm. Pirmā man bija aptuveni doktorantūras vidū. Gribējās aizbraukt uz startu universitāti, sazinājos, tur biju iepazinies vienā pasākumā ar pētniekiem, sazinājos, vai nav kāda iespēja, un viņi pastāstīja par Dora Plus grantu, kas ir pieejams ārvalstu studentiem. Biju tur 3 mēnešus, bet man liekas, ka maksimums bija pat 9 mēneši, cik varēja Tartu universitātē mācīties. Un vēl es, izmantojot pazīšanos Čehijā, Pilsēnas universitātē pagājušā gada pavasarī paviesojos. Bija plāns braukt uz 2 mēnešiem, aizbraucu, sākās tieši Covid, tas tur iesprūda uz ilgāku laiku, jo netika mājās un Un beigās jau tā sadarbība īsti neizvērtās, jo arī uz laboratoriju nebija iespējams aiziet, jo viss bija cieti, bet nu jā, abas manas tās reizes, kad es esmu bijis pētniecības vizītē ārpus Erasmus, ir tīri painteresējoties ārvalstu kolēģiem, vai nav kādas iespējas, jo parasti ir kaut kādi granti. Jā. Un Čehijā tas, piemēram, bija pētniecības grants viņiem institūtā savas atsevišķa nauda, kas ir paredzēta šādām ienākošajām vizītēm katram gadam, kā vajag tikai prasīt. Paldies. Paldies. Jā, es savā pieredzē ir reizēm tādas, kaut kādas mājaslapas, kur visi granti apkopoti. Varbūt Oskar, jums vai kādam citam ir ieteikums, kur meklēt tādus kaut kādus grantus vai kaut kāds saraksts ar iespējām, nu, kur smelties kādam doktorantam vai cilvēkam, kas tikko vai cenšas ielausties kaut kādā jomā. Varbūt kāds ieteikums no publikas, kur kaut ko tādu meklēt. Nu, varbūt, kamēr cilvēki domāja, es no savas puses, dažas lietas jums pateikt. Man ļoti patika, kur bija, nu, es matemātikas jomā, mums ir tāda mailing list, nu, kur vienkārši cilvēki sūta par konferencēm, kas notiek, un tas, un es to izmantoju konferencēm, un tad, protams, pirms Covid, tas veicināja tīkošanos arī tur par visādām darba iespējām tur tika paziņots, tas bija diezgan vērtīgi, un es pats uzzināju no citiem profesoriem, no citiem doktorantiem, par šīm te sarakstēm. Bet tas bija galvenokārt Ziemeļamerikā. Es kaut kā tieši Latvijas kaut kādus mailing listus, nu, Eiropā arī bija daži, tos es tik daudz nesastāpēs. Īstumās, varbūt ielikšu četā dažas ieteikumus mailing listiem. Varbūt kādam citam kādas domas par publiski pieejamiem sarakstiem, kur jaunas iespējas atrast. Es varu padalīties divos teikumos. Es esmu bijis Kalifornijā, Amerikā, un pirms tam arī dažādās citās valstīs, jau sākot ar maģistrantūru, brauc apmaiņās. Un es teiktu, ka manā pasaules uztverē nav pētniecības bez tādām apmaiņām, tā kā, un ir Erasmus, un jebkurā projektā var rakstīt iekšā, ka brauks apmaiņā. Un tad tieši tās Igaunijas programmas arī man un maniem doktorantiem palīdzējuši, tas, ko Oskars minēja. Tā kā ar Igauniju, uz un no Igaunijas braukt ir elementāri, jā. Paldies. Paldies liels. Un varbūt tagad mēs esam pienākuši, nu, tas jau tika minēts, lai arī mēs visu notiek esam daudz domājuši un sajutuši šo te Covid situāciju. Bet es vēlētos jums paprasīt, kā Covid ir pozitīvi ietekmējis jūsu darbu. Jo daudz runājam par to negatīvo un par tām pārmaiņām un par to pielāgošanos, bet varbūt kāds ir padalīties ar kaut kādu pozitīvu ietekmi, kā nu, varbūt kaut kādas jaunas iespējas vai jaunas sadarbība, ko tieši Covid veicināja, ko šī pandēmija veicināja kopš pēdējā gada. Nu, viens jau ir tas, ka varbūt sveiki visiem, es ieradus pavisam nesen, atvainojos, man bija tehniskas problēmas. Viens ir tas, ka mēs varam piedalīties, ja nav tehniskas problēmas, vairāk pasākumos nekā līdz šim. Jā, te es esmu šeit pēc brītiņa Dresdenē.
Es labprāt piekrīstu Ingai, jo arī es šobrīd esmu Austrijā, fiziski es esmu Austrijā, Grācā, bet es priecājos, ka es varu piedalīties tīklošanās pasākumā ar Latviju. Jā, tieši par to ir stāsts. Un arī pat lokālākā mērogā, ja viena sanāksme beidzās, nākamā sākās 5 minūtēs, nav nekur jādodās. Tas ir, es ļoti ceru, ka arī turpmāk šādi tiks daļa pasākumu organizēt, jo, protams, ir darba sanāksmes, kuras nav tik vienkārši tā organizējams. Taču jautājumu izlemšanas sanāksmes pilnīgi noteikti šis ir pozitīvs aspekts, ko cilvēki ir apgūši. Jā, viennozīmīgi, vai ne? Varbūt tāda tīklošanās tomēr vienmēr veicās labāk, ja cilvēki var kopēji stāvēt pie kafijas galdiņa vai tējas galdiņa, bet manuprāt, arī Zoomā var sākt jau man kaut kā iepazīties. Jā, tas pats ir arī par konferencēm, ka tā neformālā saskarsme, protams, mazliet viņa zūd, tik cik čatā ir, tik viņš ir un vairāk nav. Taču iespēja būt vispār tajā pasākumā ļoti iespējams ar klātienu nebūtu, jo vienkārši nepietiktu naudas aizbraukt kaut vai tādā aspektā. Jā, es jums pilnīgi piekrītu, ka tas noteikti mūs savieno daudz vairāk. Kaut arī, Inga, jūs minējāt šo te, nu, ka var no viena pasākuma uz nākamo uzreiz pārslēgties. Es no savas pieredzes varu teikt, ka tas daudz no manis prasa un kaut kā mana tā izturība ir kritusies. Vai tā ir arī jūsu vai citu pieredzē? Precīzi tā. Pandēmijai sākoties man bija tā veiksme mācīties kursos. Un es absolūti izjūtu to, kas nu, ko nozīmē būt studentam šādos apstākļos. Es sajūtos veca, tīzla, slima un dumja. Ļoti ātri. Tu neesi tās teicis, lai kaut ko pozitīvu pateikt, mēs esam savu komandu tagad attālināti izveidojuši, un mums vairs nav atpakaļ ceļa. Tā kā ir daudz kas labs, un man vairs nav jālido 2 mēnesī kaut kur. Vairāk laika darbam. Jā, es piekrītu, man arī, es pārvācos COVID pašā sākumā, man bija sajūta, ka nu, paliks visi zinātnieki kolēģi otrā jūras pusē, bet tā nenotika. Mēs turpinājām sazvanīties, vēl ar vienreiz nedēļā sazvanamies. Tā kā ir tāds pozitīvs iznākums, piekrītu. Tā, nu izskatās, ka mūsu šī te breakout roomā tiks slēgta pēc 50 sekundēm. Vai vēl kādam ir kādas pēdējās domas, pēdējie jautājumi, ko vēlētos pateikt mūsu šai tehnoloģiju grupai? Brīvais mikrofons jums. Brīnišķīgi. Nu tad es no sevis, no Latvijas jauno zinātnieku apvienības puses saku jums paldies un tiekamies galvenajā istabā.